Re, viss ēters ir te! Rudens izskaņa ir īpaši bīstams laiks ceļu satiksmē. Agri satums, bieži līst un veidojas migla. Un šādos laika apstākļos autovadītājiem redzamība ir ļoti apgrūtināta. Un šajā rudens ziemas sezonā pašvaldības arī mēģina taupīt ielu apgaismojumam. Vai gājējus maz var ieraudzīt? Atbildi tumšajās Rīgas ielās meklē Ģirds Virbuls, bet vēl pirms atbildēm aicinām atceramies par atstarotājiem vai vēl labāk atstarojošām vestēm. Pulkstens ir 7 vakarā. Gājēji pārei Ulmaņa gatvē pie lielveikala Spice. Jau iepriekš šeit vakaros un naktīs autovadītājiem bija grūti pamanīt gājējus. Bet šoruden no 3 lampām pārei stūmā deg tikai viena. Šādi Rīgas doma taupa elektrību. Bet kā tas izskatās no autovadītāja skatpunkta? Veiksim eksperimentu. Vispirms gājējs melnā apģērbā. Automašīnas ātrums zem 50 km/h. Vai varat saskatīt gājēju ceļmalā? Autovadītājs arī neredz. Pamana tikai tad, kad iznāk ceļa vidū starmešu gaismā. Un šādā situācijā pat braucot ar atļauto ātrumu var nepagūt nobremzēt. Un lūk analoga situācija. Tā pati gājēja tajā pašā tumšajā apģērbā, bet šoreiz ar telefona lūkturīti rokā. Apmēram līdzīgs efekts būtu arī no atstarotāja. Gājēju redz tikpat slikti, bet vismaz autovadītājs var saskatīt kustīgo gaišo punktu, kas tuvojas gājēju pārējai un laicīgi samazināt ātrumu. Tā pati gājēja pārēja tikai no otras puses. Tā pati gājēja tikai no jau gaišākā mētelī. Mašīnai pēc noteikumiem viņu būtu jāpalaiž, tā piebremzē, bet tomēr pārbrauc pārēju neapstājoties. Acīm redzot pamanīja, bet pārāk vēlu. Un nu pēdējais variants. Tā pati gājēja tikai šoreiz ar atstarojošo vesti. Un tagad viņu var pamanīt jau krietni pirms uzkāpšanas uz gājēju pārējas. Atstarojoši elementi pie apģērba un somām ir viens no lētākajiem un drošākajiem elementiem, kā sevi pasargāt. Oktobra beigās Ceļu satiksmes drošības direkcija kopā ar pašvaldībām plāno īpašu kampaņu, kuras ietvaros dalīs gājējiem bezmaksas atstarotājus un lukturīšus. Savukārt Rīgas doma pēdējos 2 gados izveidojusi 45 jaunas gājēju pārējas ar apgaismojumu un citu drošības aprīkojumu. Šeit vairāk problēma ir ar tām vecajām, kas ir iepriekš tapušas, kur ir vajadzīgs laiks, lai viņas padarītu šādas. Mēs pie tā strādājam, ja, ir sistemātiski, ja, bet tas prasa kaut kādu laiku, ja, jo tur jāveido elektrības pieslēgumi. Bet pavisam noteikti, ņemot vērā, kad šie taupības pasākumi un plānots ir ziemā naktī slēgt ārā, apgaismojumam jābūt cilvēkiem tomēr ļoti uzmanīgiem. Tātad gājēju glābšana pašu gājēju rokās. Atceramies par uzmanību un atstarotājiem. Ģirds Zvirbulis, Igors Stāts, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.